augstīgi godātais Latvijas akadēmijas prezidents, augstīgi godāti akadēmiķi, cienējamie viesi. Man ir liels gods šodien pastāstīt jūsu priekšā par manu aktivitāti. Un paldies arī Linardam Spojamam un Štembergam, kuri jau faktiski jau izstāstīja lielu daļu no manas aktivitātes galvenos vilcienos. Tagad es mēģināšu drusku detalizētāk, bet arī parādīt, kā mēs ar paralēli, mana aktivitāte ar institūtu, kā attīstījās. Un arī institūta virziena attīstība bija ļoti saistīta ar tā, kas notika pasaulē ar materiālu zinātni, ar tiem Nobelprēmijiem, kas bija sasniegti, kā mēs tur orientējamies, mainījām virzienus. Par sasniegumu šeit jau vienās pastāstīt, bet Hirša indeks, tas ir svarīgs, starp citu, arī man pat pēdējā konference izdevās iepazīties personāli ar Hirša kungu, kurš ir fiziski supervadāmība, materiālos, ļoti interesanti bija. Hirša indeks tiešām man patīkam, ka man, audzēkņi kā Aleksejs Kuzmina, kur principā vajadzētu sadalīt šo medaļu uz pusi. Arī viņam jau vairāk tā Hirša indeks jau pār 45, Jānis Timošenko viņa, tad audzēknis ir ap 50. Tas skaits, ka jaunākiem ir tas ātrums jau ātrāk iet. Man jau vairāk tagad ir projektu rakstīšanu un iesniegšanu, mēs tikai tagad twinningu un to rakstām tāda kvantuma, lai dabūtu finansējumu, bet jauniem zinātniekiem tiešām tas ir zinātniskais darbs, pamatā ir tā aktivitāte. Šai ir Latvijas universitāte mērogā, es esmu 10. un arī Latvijā pa Hirša indeksu, bet tas ne galvenais, rādītājs. Es domāju, ka galvenais mani rādītājs bija, ka izveidoja sākuma grupu EPR un bija virziens jau laboratorija, egzas laboratorija ar vairākiem zinātniekiem. Un tagad plānu kārtību laboratoriju, es domāju, ka es vienīgais institūts, kurš veidoja tādu 2-3 stipras grupas. Un sāks mana aktivitāte 73. gada, skaidrs, ka pabeidzies fizmātu fakultāti, kur tiešām bija ļoti augsta līmeņa izglītība un varēja, to baudīt arī mūsu institūta, kad pēc semināriem šeit, ka jau bija, tas izcila iespēja bija sākt strādāt institūtā, un pašam man bija nepieciešams 73. gada līdz 5. mēs piedalījāmies darbā tur, lai pabeigtu institūtu, griestas tur vajadzētu labot un visu ko tad. Un šeit tiešām tas izcili bija cilvēki, kā profesors Irmārs Vītols, to laika pusvadītāja laboratorijas vadītājs, kurš kopā ar profesoru Voldemaru Frīsbergu sekretelektrītu laboratorija izveidoja šo institūtu mācības centru, un tur pēc tam arī izdevās Maskavā izsist to finansējumu, lai būtu institūts, kur daudz arī bija piedalīts arī Jūras Zaķis, arī Jūras Kudņēns, tas tēvs Alekseja Kudmina. Un tie virzieni, kas mums bija 5 virzieni, bet pirmais virziens, kaut gan es biju kristāla fizikas laboratorija, saistīts ar to virzienu, ko vadīja toreiz šis nodaļas vadītājs akadēmiķis Andrejs Iliņš. Un arī bija direktors un bija Juris Zaķis, kad bija manas disertācijas vadītājs. Un tas arī saistās ar to, ka 77. gadā bija Nobelprēmija piešķirtā Neilas Motam par amorfām cietām vielām. Šajā ziņā mēs sākums institūts bija kā pusvadītāja fizikas, un tad šajā momentā mēs palikam dominējuši gandrīz jau pie šajā līdz 80. gadā tās stiklēļu un amorfu cietu vielu fizika. Šeit jau tiešām bija izcila arī zinātnieki, šeit līdzās, ko es redziet, kā
Anatolijas Trūkietis, un arī šeit startē Ivers Gotmanis. Mēs izaudzījām institūtu tādu zinātnieku un policiju. Un es gribu atcerēties, tajā laikā semināri ļoti bija interesanti, un viens no tādiem, ko es atcerējos, ko teica mūsu toreiz direktors Juris Zaķis, seminārs, ka vajag būt, tiešām, lai zinātu lielu, vajag jums jaunu materiālu, jums vajag jaunu eksperimentu, jaunu teoriju. Un tur, teikt, jums jaunu nav ko tur mēģināt kaut ko citu pabast, kas nav īstu zinātni. Un es visu laiku mēģināju, cīnījos, lai attīstītu manā grupā, laboratorija moderns materiāls, eksperimentu, teoriju. Sakarā ar to arī bija tāds pagrieziens uz sinhrotoniem man. Bet sākums, kā es teicu, bija elektronu parametriskais rezonanses pētījumi. Jums pazīstam visi ir kodola magnetiski rezonanses medicīnas aparatūra. Diemžēl mums tajā laikā galvā neparādījās ideja par pielietot attīstīt līdz tādu, bet mēs pētījām atsevišķi molekulas. Un attīstījām metodu, kā tā molekula sev jūtās amorfā cietā vielā, jo kristālā bija zināms, bet kā amorfā aprakstīt nebija zināms. Faktiski vajadzēja attīstīt pilnīgi teoriju šeit, kur es metos ar fizmata izglītību, rakstīt integrāļus, un šeit un arī šeit viss, ko tas ir tā, faktiski tagad arī viņi kā citējas visādas monogrāfijas par kā aprakstīt amorfā vielu spektru, bet arī tas vajadzēja visu noprogrammēt, nomodulēt, un tas, es teiktu, kā mašīnu modelēšana, jeb vajadzētu, ka tagad teikt, es nodarbojos ar mākslīgu intelektu attīstību. Toreiz mākslīgais intelekts, tas bija galva, man viena konferences prasīja, kā jūs teica, kurš labākais spektrs, teica, mums ir tie matematiskie piegājieni, ir kurš labākais, lai pateikt, ir mazāk kļūt, bet galvenais, ka manā galvā, kur es 1000 spektru nomērīju, teikšu, ka tas ir labākais spektrs. Tagad ir vieglāk. Jā, šeit man bija divi vadītāji, Jānis Kļava un profesors Jānis Kļava, kurš aizbrauca uz Franciju, un viņš ieguva profesoru vietu. Un faktiski, kā man pagriezienu iztaisīt par to modelēšanu, jo blakus sistēma bija nodaļas vadītājs Juris Kuzņēts, kurš bija tas modelēšanas, viss tas nodaļas vadītājs, kurš palīdzēja visu to attīstīt. Un faktiski līdz šim tā programma citēs, un to var izmantot. Paralēli tā teikt, kaut kur uz 80. gadu vidu arī mūsu institūtā sāka dominēt tāds virziens kā elektrochromu materiālu pētījumi, ja pusvadītāju materiālu, ko vadīja toreiz Andrejs Lūsis. Un sakarā ar toreiz tādiem bija vairāk tāds jautājumi, kā tur šo virzienu pastiprināt. Man faktiski pārcēla uz šo virzienu, uz plāno kārtu izskatu, kur es iemācījos pats, es stāvēju pie vakuma izsmīcināšanas iekārtām tur un iekuvām, tā teikt, visdažādi materiāls, elektrochromu un caurspīnu vadošo materiāls. Šeit bija tas, kā ļoti labs raksts, ko sagatavoja kopīgi viņš bija vēl Jānis Kleperis, Giedrs Kočinsks, arī Līga Grimberga šeit piedalīsies par vēsturi, kā mēs sākam no elektropromiem, no šiem pētījumiem, un tagad aizgāja laboratorijā, kas saucās enerģijas, un tur nodarbojas ar baterijām, ar ūteni, ar šo. Kā sasniegumu šeit Japāna bija Kobe izstāde 85. gada, kur demonstrēti bija šie izstrādājumi. Tie bija izstrādājumi tādi kā displeji šeit, un arī dažādi fotochromi materiāli. Pēc
sen 50 gadiem man izdevās satikties kopā ar to, kas bija pionieris, tas, kas izgudroja elektroformu, bet mēs toreiz bija pilnīgi neatkarīgi, ko Amerika dara un ko mēs darām. Bija starpība kā 3-5 gadus, ja tas profesors Sveķiende, kurš šeit nebija aptājus, viņš nolasīja likti 70 gadu progresu elektroformu materiālos. Šeit mēs kopā tā konference. Kas tad notika tajā momentā? Tajā momentā bija tāds faktiski dilemma. Vai tos pulksteņu displeju bāzēt uz šķiriem kristāliem vai uz elektroformiem materiāliem. Un šeit, tās pulksteņi, tā iepriekšējā slaida mēs mums jau parādīja, kas bija jau izgatavot 78. gadā. Bet tas neaizgāja, šeit jau bija, tas virziens dabūja finansējumu, šeit ļoti lielie bija pusvadītāja rūpnīca, bija arī radiotehnika, VEFS, bija domāts, ka šeit sāks ražot tā saucamā, ka bija programma visā bet aizgāja tomēr citā virzienā, aizgāja šeit jau šķirie kristāli, mēs zinām, tagad izmanto elektroformu diemžēl, bet lielu logu ražošana, kas ir elektroforma, kas maina savu, caurlaidību un optiskas īpašības infrasarkana, un redzam apgabalu tur no prezentācijas profesora Teba, šeit ir tas izmērnis, kurā tagad jau var sasniegt, un šeit viņš jau, vieta no lieliem kaut kādiem centriem, kur ir stāvti elektroformu modeļi, bet tas nākotnē aizgāja. Man bija, tomēr runājot par fundamentāliem pētījumiem, gribējās tomēr pētīt ar kaut ko tādu metodiku, kas ir tiešām ne tikai teorija tur, bet tiešām kaut kādu jaunu, pilnīgu informāciju dabūt, un man bija izdevās. Un tas varbūt laimes gadījums, ka tiešām tikti Nacionāla laboratorija Frascati, tas faktiski viens no tādiem stiprākiem zinātniskiem centriem Itālijā, bet arī pasaulē, kur bija pirmais sinhrotrons uzbūvēts. Un tur, man 83. gadā es sāku savu aktivitāti. Šeit jau Linārs pastāstīja par sinhrotroniem, tā izskatās Grenobli liels sinhrotrons. Un kāda ir savu, prezentāciju nosaucu no mikrometriem līdz femtometriem. No femtometri tas jau miljonu reiz mazāk izmēr. Mikrometri mēs vēl kaut kā varam saprast, kas mati izmēr 50 mikroni, jā, tad tālāk, tad atoms, nanometri, pikometri, tad ir mikrometri, nanometri, pikometri un femtometri, 12 pakāpes, tas ir kļūties. Šeit jau daži tur runā pēc tam par otonu, tiem kas laika mērījumi tagad fizika, kas ir 10–18 sekundi jau, tur fizika pilnīgi jauna. Un šeit tiešām man, skaidrs, ka arī tas izdevās tomēr tās kontakti bija un mums materiāli bija ļoti interesanti, ka neviens jau tā neteiks, es gribu kaut ko pamēģināt, neviens tev nelaid tur klāt. Tikai tad parāda, ko tu gribi pētīt. Un šeit mēs mūsu pirmie eksperimenti, ko mēs veicām 3. gadā, šeit pa labi, šeit eksperimentālā, šeit lejā eksperimentāli līnijām, šeit ir sinhrotrons, šeit ir tā vadības pulti, kur mēs darbojamies. Un, varbūt divos vārdos, ko mēs mēram EXAFS spektroskopija, jau varbūt šeit Aleksējs un mēs jau stāstījām vairāk, bet es ļoti īsi pateikšu, ka mēs jau redzam vienu atomu, ko mēs ierosinām, mēs ierosinām vienu atomu. Un ierosinām tā, lai viņš izstarotu sfērisku elektronu vilni fotoelektronu. Šis fotoelektrons aiziet līdz blakus atomam un atstarojas atnāk atpakaļ. Rezultāts notiek interferences, un mēs redzam tādu signālu. Tas, ka es šeit tā sūtu signālu kaut kā skaņu, un tad klausos. No kurienes atnāk tā skaņa ātrāk, ilgāk, un tad es redzu pirmo rindu, otru rindu, trešo, tāpat atomus es redzu šajā cietā vielā. Bet tas jau
ir angstrēm attēlu, jā, šeit 1-2 angstrēm. Un no tām izdodas rekonstruēt attālums un radiālu sadalījumu funkciju. No šeit mums lielākais speciālists ir akadēmis Aleksejs Kuzmins ar viņu grupu, kurš attīstīja to fantastisku visu matemātisku modeļu un teoriju, lai rekonstruētu tā saucamie reversum Monte Carlo, tie un Jānis Timošenko metodi, lai rekonstruētu visu vienreiz izstarojumu un dabū atpakaļ. Es varu pēc tam parādīt bildīt, kurš sēž. Tāpat tur mēs stārojam no centrālais atoms, un viņš redz, kurš kā sēž un kā viņš tur uzstās. Tas deva iespēju pētīt materiālus tāds unikāls. Es teicu, ka mums bija tajā laikā ļoti reti unikāli materiāli, un tas bija bārī bismuta oksīds, kurā tāds melns pulverīts, kur tad teikt, nevarēja pateikt, ka viņš jau varētu būt supervadītājs, bet izrādījās, viņam ir supervadoša īpašības pie kādiem 10 kelviem, un mums bija tā pirmā publikācija, kur mēs izpētījām, kā tie bismuta atomi darbojās, ir tā supervadāmības mehānisms, kā darbojās šajā materiālā, mainot bismutu valenci, tā saucamie poleroni, bipoleroni, kur tad teikt, mēs redzējām šajā materiālā. Tad bija izskatās tās modelis supervadāmības, kas bija pilnīgi atšķirīgs no tā modeļa, kas bija toreiz tas, šeit es parādīšu nākošo bildīt, šeit tās modeļas bija šeit tās, bet kā šā teorija, tad teikt, tā bija metāli, kuri divi elektroni pievilcās ar sev, un, kad teikt, šis modelis darbojas. Tajā laikā bija teiks, ka tas jau limits, vairāk pa 20 grādiem nekad mūžā tur nebūs, neaizies. Un pēkšņi 87. gadā bija publicēta, agrāk bija publicēta, bet piešķirta Nobel prēmija Georgam Pētācam un Aleksandram Milleram par atklāšanu jaunu keramisku materiālu supervadāmības īpašībām, bet viņam izdevās pacelt to līdz šeit mums bija daudz mazāk, tie 10 kelvini virs tā līmeņa, un pēc tam atklāt veselu jaunu klasi. Bet tas modelis līdz šim darbojas, un šajā, ko mēs piedāvājam šeit, šeit jau ir šķidras slāpekļa temperatūra, viss šķidra slāpekļa temperatūra. Šis modelis, tā teikt, darbojas arī šajos kuprātos. Šeit ir, tā teikt, man kolēģis, kur mēs arī ievēlējam šeit, viņš ir Latvijas akadēmijas ārstu loceklis, Antonio Biancoņi, bija kāds 5-7 gadu, tas viens no izcilākiem fiziķiem šajā virzienā, un mēs viņam faktiski palīdzēja atrisināt šo uzdevumu, kā šie atomi uzvedās šajā supervadošā materiālā, kurš viņš izstrādāja jaunu teoriju, tā saucama superstraipu. Šeit, kā atzinumu, šeit Līnās jau parādīja to bildi, ka man iedāvāt, šeit nav tas par iepriekšējā. Jā, šeit ir Fibonacci prēmija, bet to iedāvā pēc 30 gadiem. Tā kā vajag ilgi gaidīt, kamēr tas jūs atzīst to darbu, lai tajā konferences to iet teikt. Šeit arī jaunā vēsturē pēdējo 10 gadu, šeit man kolēģi, teikt, no Max Plancka institūtā atklājuši jaunu klasu materiālu nitrihidrīdu, kurš jau tuvojas istabas temperatūras supervadāmība. Bet tur vajag spiedienu ap 200 gigapaskal. Tas nozīmē, ka Zemes centrā tādu var, tā dabūt pešķi. Un šeit mums bija ar viņu sadarbība, jo kā eksospeciālisti mēs bijām, es piedāvāju viņiem papētīt. Šeit ir tā divi imanki, redziet, kā šeit ir, spiežot kopā, tur var dabūt to 200 gigapaskal. Tas eksperiments bija veikts un veiksmīgi, un aprakstīt, kas tur notiek, pie kāda spiediena. Faktiski tā pētījums, ko mēs veicam communication with
Nu, atgriežoties pie vēstures pie 83. 93. gadā, kur tiešām bija ļoti intensīva sadarbībā ar Frascati centru, viņi pagājuši gadu organizēja sanāksmi, kur bija visi tie, kas toreiz stiprināja, diemžēl man neizdevās aizbraukt tajā momentā, bet viņi pieminēja arī mūsu sadarbību, arī tajā, ko slaida, ko Linārs parādīja ar to Trentu universitāti 40 gadu sadarbību. Viņi, tā teikt, pieminēja mūsu darbu, arī pat viņi ir šī darbi arī Wikipedia enciklopēdija, kur ir rakstīts Storija Lela Ričenka, kolaborazione che luce di sinkratrone. Tas ir sinkratronu starojumi pētījumi. Nu, nākošais periods sākas jau 93. 2003. gadā. Nu, skaidrs, ka šeit bija moments, ka mums vajadzēja izdzīvot, ka vajadzēja finansējumu un lai turpinātu zinātni, un mēs vairāk no mūsu institūta zinātnieki devušies ārzemēs, kurš Austrijā bija, kurš šeit es redzu, kas bija Austrija, kas bija Itālija, kas Francija. Šeit bija tāda kopiena, kas aizbrauca un darbojas aktīvi, bet tomēr mēs visu laiku uzturējam to darbību kopā ar mūsu institūtu. Nu, šeit Parīzi man kā speciālisti pieaicināja arī Nacionāla laboratorija, kur tā darbojās. Tas jau bija trešās paudzes sinkratroni, un šeit mēs sākam jau tos pētījumus, arī varējām nodefinēt, kā attīstīt eksa spektroskopiju, kur tā teikt limiti, sākam jau kaut kā sacensību ar vadošiem zinātniekiem šajā virzienā, un tā man bija gadījies analizēt datus par Germāniju tur. Un izrādās ir materiāli, kuru mēs sildām, bet ir diapazona temperatūra, pie kura viņi sarāds. Nu, kā ūdens arī zināms, pie nulles temperatūra ir tie anomālijas, tie saucamā anomālija. Nu, kad es to parādīju, ka Regzaf arī var to redzēt, man teica, mani kolēģi, nekad mēs to nevarēsim pierādīt. Nopublicēt, ja, ka tas tur kļūt, nu, tad to kļūt visu laiku pierādīt, tas cik tā teikt. Un šeit mums izdevās citos šajā, tomēr tad, kad 3 gadā aizņem analīzi pierādīt un parādīt, ka mēs redzam izplēšanas koeficientu materiāla tā silīcija, tad Germānijā no zemes temperatūras, varbūt helija temperatūra līdz augstākiem, kur tiešām mēs pirmo reizi parādījām, ka tā metodika var izmantot termisko izplēšanu koeficientu mērīšanu. Nu, šeit bija daudz mums pētījumu kopā, šeit bija ļoti aktīvs, jau sāk strādāt, man palīdzēja Aleksejs Kuzmins, kurš faktiski, es teiktu, ka daļa varbūt pusmedaļa viņam vajadzēja arī piešķirt par šo sinkratronu steroju attīstību, jo faktiski visa tā bāze, kas bija aprēķina, viņš to attīstīja, es vairāk strādāju pie eksperimentiem, jo toreiz tikta pie ārzemēs vīzu vajadzēja, naudu vajadzēja, bet es faktiski tur strādāju, un tā man laimēs, ka bieži vien ārzem kolēģi pa nakti negrib strādāt. Un tad pie tās līnijas varēja veikt tos eksperimentus, ko mēs gribam bez kaut kāda vielas rakstīšanas, kādu tur mēs pētījām, jo tā vajag rakstīt pieteikumu lielu. Nu, tajā laikā mums 50 publikācijas 100 bija publicēti pa mūsu, bet bāze bija tie materiāli, kas izstrādā šeit institūtā pamatā. Visi tie elektrochromi, tie materiāli, visi. Bet, nu, teiksim, jau 2003. gadā, un arī tā virziens, ka mēs varējām jau nodefinēt tie virzieni, kuros mēs gribam būt kā vadošie, jeb iet uz, pretendēt uz vadošo lomu šajā egzas attīstības pielietošanā. Un tas viens, tas precizitāte, ka mēs varējām sasniegt, pierādīt līdz kaut kur no sākuma bija tie pikometri, tur starpātomu attālumu līdz femtometriem, redzēt, tur visi tāda efekta, mums runāsim vēl dažu vārds, varbūt, kas tikai fiziski zina, alkarmodismu, tā tālāk pētīt fāzu pārējais un visu. Bet nākošais vēl jautājums bija, vai to staru
ko mēs materiāli, ko mēs pētam, var saspiest līdz kaut kādiem nanometru izmēriem. Un parādījies ideja savienot divu, tā teikt, skanējošo atomspēka mikroskopu, kur Donāts Erts mums pagājušajā bija prezentācijā par to, kā viņš tādu attīstīja tehniku, bet kopā ar rentgenstaru taisīt ne optisko to skanējošo mikroskopu, bet rentgenu. Un šeit tā publikācija 2008. gadā mums nopublicēta bija. Un trešais virziens bija to, ko Aleksējs Kuzmijs attīstīja ar Jaunu Timošenko spektru modelēšanu, tad teikt, visiem patīk atnākt tā nospiest pogu un programmu nomodelē un jums parāda visu to rezultātu. Tādu tie programmi visi jau izstrādā. Jā. Tā, šeit, kā es teicu, tad sākums tas ir no šeit mums arī bija, mēs arī institūta mēģināja izveidot mums laboratorijas egzas spektrometrus. Tālāk pirmā paudze sinkrotron, tas Fraskāti, tad Jurko es strādāju Parīzē. Tagad viss tajā laikā ir spēcīgākais, jaudākais sinkrotons Grenoble. Arī bija, šeit bija tāds toreiz ar 3 akadēmiku prezidenti no Lietuvas, Latvijas, Igaunijas bija pieaicināti arī SRF. Mēs organizējam tikšanos, lai iestāties kā dalību valsts, bet toreiz tomēr nostrādāja, kā katrs no akadēmijiem Igaunija vairāk skatījās uz viņu sinkrotonu, kas viņam tuvāk bija Zviedrija, lietuvieši vairāk uz lāzeriem, un mēs uz šo sinkrotonu, un mums arī finansiāli, cik tur samaksāt vajadzēja, neizdevās sarunāt, bet varbūt nākotnē, es domāju tāpat, ka mēs ar CERN esam, viņu, tā teikt, dalībnieki šajā konsorcijam, tad arī ar šeit ar sinkrotonu, jo tas tiešām ir izcila iekārta. Šeit es darbojos pie līnijas, tas tiešām ir daži, teikt, eksperimenti, kas mums izdevās unikāls iztaisīt. Un ļoti arī bija svarīgs moments, ka šie darbi nepalika, tā teikt, neievēroti, tā teikt, bija šeit Latvijas akadēmijas prezidents Juris Ekmanis tajā laikā, man pasniedz godarakstu arī tādu dzeltena krāsa, tā ir tāda kā par Edgara Siliņa balvu. Bija nākošie etapi jau. Mēs vairāk iedziļinājāmies tādus unikālus materiālus. Fiziki parasti meklē kaut ko neparastu, ka gribas, lai būtu kaut kas materiāls, kurš mēs sildām, bet viņš saraujas, un mēs atklājām faktiski pirmie reidī trioksīdu, un tālāk gāja publikācijas arī par tādu tipu materiālu, kas nepārtraukti līdz 1000 grādiem samazina savu režģa parametru, kas saraujas. Šeit mums piedāvāt bija arī mūsu modelis teorēti, kas labi pastrādāja šeit. Jā. Tas bija tāds sasniegums. Šeit ir arī, šajā periodā arī, atkal izdevās atjaunot sadarbību ar dažādiem centriem, kā Grenoble, bet Parīzē tā kompānija, tas ir pasaules kompānija Saint-Gobain, viņi, tā teikt, uzzināja, bija tā teikt kontakti, ka mēs, protams, vēl no tiem laikiem izgatavot unikālus materiālus, un mēs viņam izgatavojam unikālu materiālu anodu elektrofromiem materiāliem, kuri viņi, tā teikt, pēc mūsu domām izmantoja, tā teikt, Ferrari tajā virskūvē, kas maina saulaidību ap 40%. Bez šaubām tas līgums bija ne tā, kā mēs pa Ferrari varējām nopirkt, tur bija kaut kādi daži tūkstoši, toreiz bija par Latvijas skaits, ka šeit vairāk, tā teikt, materiāli pētīti un
viens no tādiem arī sasniegumiem šeit arī kopā ar akadēmiķi Jevgeniju Katominu. Mēs uzsakām pētīt materiālus, kuriem ir pārslēgšanas mehānismu terapija, lai kanāls, kur ir daži 10 nanometri, mēs pētījām, kur var pārslēgties stāvokļi on-off, kurš ir vadītājs, ir vadošais, nevadošais, un tas bija MRLED programma projekts, un daudz interesantu publikāciju mēs nopublicējam. Nu, jā, tas ir pasauli gopēļ. Šeit ir tas arī atzīmēt, ka par nozīmīgu Latvijas zinātnes sasniegumu 13. gadā. Šeit paldies man arī Aleksejam, Jevgenijam Katominam un arī Aleksandram Kalinko. Nu, vēl viens tāds piemērs, kur mēs teicam trešais par nano, bija ideja savienot atomspēka mikroskopu adatiņu kopā ar rentgenu. Tad teikt, nu, mēs tā braukājam un redzam, kas tur ir, bet pētam, mēram to pašu spektrumu. Nu, tur arī sanāca tā, ka gandrīz 3-5 gadus vajadzēja pavadīt, lai pateikt, ka tas viss ir dumji. Nu, kā man patīk, kā profesora akadēmijas mācīs, Aldriņš teica, trāka ideja vai jābūt. Tas bija tas trāka ideja, teica, ka to nevar izdarīt, bet, nu, man pēc kāda laika pat plaši sadarboties ar visiem centriem izdevās sameklēt tajā pašā SRF, Sinkratrona centrā Grenoble, tādu izcilus arī zinātniekus, kuriem bija tā trāka arī ideja tādu izveidot tādu aparātu, ko es šeit redzēju, tas atomspēka mikroskopu, tādēļ tas X ir tā rentgens un tiksla šeit. Un mums paveicās pat vienu no pirmiem dabūt Eiropas projektu, kā tagad ir apvarsnis tie projekti, tas bija FP6 vēl tajā laikā. Un veiksmīgi mēs šeit ļoti aktīvi sadarbībā ar Marseļu universitāti, kas bija uzbūvēta aparatūra, ar kuru bija samērīti tie spektri. Nu, šeit to apstrādāja arī viņas Aleksejs Kuzmīts, ka tas publikāt. Nu, šeit kopējā publikācija mums tajā žurnālā Review of Scientific Instruments, tas tā prestīža žurnāls. Nu, redziet, ka materiāls ir homogēns, mēs neredzam, kurš tātoks, kuram vietā atdalītās, bet jā, ekoloģijas tā dzīvo krās, redzams, un katra vieta mēs redzam dažādu spektru vēl. Nu, runājot tālāk par šo attīstību, es domāju, ka tas 20 gadi, kas pagāja, kad es vadīju laboratoriju, nu, 90, faktiski 17. gadā šeit ir divas bildi. Viena ir mums institūtā, un otra ir šeit konference, kur bija Aleksejam Kudminam bija plenāra prezentācija. Šeit jau redzēt arī Andris Salskoks, arī Jānis Timošenko, ir, tā teikt, mūsu jaunākie vēl dalībnieki, un tiešām mēs ļoti labi šajā konferencē bijām pārstāvēt kā vadošie grupa, kas var salīdzināt, kā Zviedrijā ir Somijā ir gāds. Nu, nākošais pagrieziens atkal, šeit tas svarīgais sasniegums arī bija par modelēšanu, šeit bija arī piešķirtā akadēmijas balva 14. gada. Nu, šeit ir galvenais Aleksejs Kuzmins un Jānis Timošenko, šeit viņš to diplomu redzēt. Faktiski man ir tā teikt ļoti gandarījums, ka visi akadēmiķi mūsu ir no Latvijas laboratorijas, kā izdevumi. Šeit ir tie arī starptautiskos centros bija tā saucamie highlight, atzīmēti mūsu darbi, kuri šeit esmu Deizī atrados, es domāju, ka tas ir. Nu, un tad, teiksim, tas gāja visi labi, bet tomēr tas nebija tāda iespējas kaut kādu veidot, kaut kādu pielietojumu, jeb jauno šeit ir 13. 10. gadā ļoti strauji mums tā tendence pagriezās no fundamentālas zinātnes, ka jums vajag arī kaut kādu projektu ar pielietošanu, lai būtu, lai
Un šeit institūti mums ļoti svarīgs moments bija, piešķirta tā Vaidiņa projekta, tas apvarsnis 2020, tā kamarta projekta, tā teikt, iztenošanas iespēja, un bija saņemta 15 miljonu uz rekonstrukciju faktiski aparatūras un 15, lai laboratorijas veidot. Un šajā ziņā, mēs sadalījām manu laboratoriju divās daļās, ko turpina Aleksejs Kudrīs, EGZAFS laboratoriju attīstīt, un otru daļu es vadu kā laboratorijas vadu plānu kārtiņu laboratoriju. Bez šaubām tā saite mums turpinās, un arī kādēļ to vajadzēja, jo mums bija daudz arī sadarbības projekti ar Sidrabu, ar Growglass, un šajā ziņā bija svarīgi, lai būtu bāze tiešām laboratorija, kura nodrošina mums materiālu iegūšanu un tehnoloģiju apgūšanu šajā virzienā. Šeit ir tie ERAF projekti, bija vairāk ERAF projektu un LZP granti, kur arī bija piešķirta 15. gada akadēmijas balva. Mums arī ilustrēta zinātne parādījies, tas mūsu raksts par plānām kārtiņām. Tā izskatās mana laboratorija šobrīd, mēs daudz aparatūras, daudz varam ko izdarīt, un domāju, ka vienu no stiprākiem Baltijas reģioniem mēs esam, un pat runājot, kaut ko nevar izdarīt, ne Sidraba, viņi pie mums dara kaut ko sākumā, jo mēs mazāk viņi jau pavisam lielu to ir. Tā izskatās mana laboratorija jau martā šogad, mēs nofilmējam. Tiešām paldies visiem, kas sadarbojas šeit, arī manas laboratorijas arī šeit. Ir arī Boris Poljakovs, arī Mārtiņš Zubkins, Edgars Butānovs, kur izveidoja jaunas mana laboratorija, jaunas grupas ir jau 3, kas aug līdz nākošiem korespondentu locekļiem akadēmiskajā. Šeit, tas ir tas projekts, ko mēs uzsakām, kas deva mums to impulsu. Tad bija piešķirta arī balva par chromatiskiem materiāliem 2022. gadā. Un tā izskatās, kā mēs iegūstam dažus materiālus jau uz plēves, varētu tur būt kā runā dažreiz, tur mums vajag tā ražošana, lai būtu ne metri, bet kilometri. Pie mums kilometri ne, bet tomēr tādu var sasniegt arī, kad uz lielas mašīnas. Šeit es jau stāstīju par supervadāmību. Šobrīd mēs nodarbojamies ar ļoti interesantiem jauniem materiāliem, kur ir itri oksohidrīdi. Neparasti arī tas, ka ūdens materiālos parasti ūdens H+ ir. Šeit šajos materiālos ūdens H- ir. Tas ir jaunu vadāmības mehānismi, jaunie tur mehānismi, un tas pavisam mēģinām arī rakstīt ERC grantus par šiem materiāliem. Un beidzot es gribu arī no iepriekš, kad es publicēju, man moto var būt dzīve paver dažādas iespējas. Ir jāizvēlas pareizā un jāstrādā pie jaunu iespēju veidošanu. Tie pagriezieni katru 10 gadu, kas notika, tas ir tas moto. Paldies par uzmanību. Thank you.